Esiet sveicināti! LRT Plus ēterā nedēļas svarīgāko notikumu apskats. Esmu Sintija Lukjanska un šodien programmā Sienas par zelta cenu, Minozo īpašnieki ceļ trauksmi. Daugavpils ugunsdzēsēji un glābēji gatavi jebkuram izaicinājumam. Ja proti runāt latgaliski, tad esi laipni gaidīts uz filmēšanas provēm. Laba ziņa visiem daugavpiliešiem no pilsētas viesiem. Jau tuvākajā laikā Daugavpilī būs savs gaisa monitoringas kvalitātes stacija. Pateicoties tam, tiks saņemti gaisa kvalitātes dati pilsētas fona līmenī. Jāatzīmē, ka pašlaik Latgalē tāda stacija tikai Rēzeknē. Vairāk jau pēc brīža. Gaisa piesārņojuma problēma īpaši lielajās pilsētās ir nopietna problēma, kas prasa attiecīgu risinājumu. Daugavpils pašvaldība saņēma interesantu piedāvājumu no Latvijas vides un geoloģijas un meteoroloģijas centra, kas ir atbildīgs par valsts atmosfēras gaisa kvalitātes monitoringa tīkla pilnveidošanu. Tādējādi jau tuvākajā laikā Daugavpils būs otrā pilsēta Latgalē, kurai būs savs gaisa monitoringa kvalitātes stacija. Jā, tā ir diezgan priecīga ziņa, jo šobrīd mums šādas te stacijas nav. Tātad šī stacija novērtēs gan gaisa piesārņojumu, kas ir no autotransporta, gan arī kopējo piesārņojumu, gaisa piesārņojumu līmeni no citiem piesārņojošiem avotiem. Šī te stacija varētu būt izvietota 18. novembra no Valkas ielu krustojumā. Bet to vēl jāizvērtē gan dienestam, gan komunālajai saimniecībai, kā tas ies kopā magistrālā iela un ar pārējām kaut kādām niansēm. Jā, šobrīd šāda stacija ir tikai Rēzeknē, Latgales reģionā. Jā, tātad beidzot ir kaut kāds solis spērts uz to, lai Daugavpilī parādās šie te gaisa piesārņojuma mērījumi. Šāda stācija uzstādīšana dod iespēju pilsētai un tās iedzīvotājiem saņemt kvalitatīvus gaisa kvalitātes datus pilsētas fona līmenī, novērtēt autotransporta piesārņojuma ietekmi un kopējo gaisa piesārņojuma ainu. Jāatzīmē, ka piesārņojušas vielas gaisā spēj izmainīt vides apstākļus, kā rezultātā tiek nodarīts kaitējumi cilvēka veselībai un ekosistēmām. Paredzamais laika posms, kurā šī stācija varētu tikt uzstādīta, ir nākamgad. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta darbinieki mācās nepārtraukti. Tādējādi šonedēļ Latgales reģiona brigāde organizēja kārtējās mācības, kurās izspēlējas likšanas glābšanas operācijas. Jāatzīmē, ka ik gadu Latvijā noslīkst ap 100 cilvēku un vairākā puse peldsezonas laikā. Plašāku ieskatu gūsiet jau turpinājumā. Vienā no Daugavpils apkaimēm dienas vidū valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests organizēja praktiskās nodarbības ezerā, kur tiek imitēta slīkstoša cilvēka glābšana. Glābēji kārtējo reizi norāda, ir jāizvērtē, kā sniegt palīdzību. Noteikti ir jāizvarās no tieša kontakta ar slīcēju. Principā vienādas svara kategorijas, teiksim, pieaugušajiem. Ja? Viennozīmīgi viņš jūs saķers, viņš jums liekas virsū un iznākums var būt letāls priekš abiem diviem. Slīkstošajiem ir jāpadot kāds priekšmets, kas var būt jebkas, koka zars, pat plasmasas pudele. Vissvarīgākais ir ātri izsaukt glābējus. Diemžēl par aksē novērots, ka nevienmēr tas tiek izdarīts. Cilvēkiem jāzina, kā izsaukt ugunsdzēsības un glābšanas dienestu. Tas ir vienotais tālruņa numurs 112. Diemžēl ne visi to zina. Lielākoties izsaukumos, kas saistīti ar drošību uz ūdens, nākas secināt, ka lielāko daļu nelaimes varēja novērst, ja vien būtu ievērot elementāri drošības pasākumi. Tas nenozīmē, ka bērnam piepūšamais riņķis vai tie paši uzroči vai kaut kāds piepūšamais matracis, ka bērns ir drošībā. Nē, nebūtu. Nē, šie nav glābšanas līdzekļi un viņi nepasargās bērnu no slīkšanas. Jā. Vienīgais drošais glābšanas līdzeklis tā ir glābšanas vesti. Ja gadījumā notiek nelaime un netiek ārā no ūdens paša spēkiem, tad glābējiem ir padoms. Ir jākliec. Ja ir kaut kāda spēka, vismaz ir jākliec fiziski, jā, tāpēc, ka, piemēram, ja es tevi neredzēšu, es tās rokas arī nepamanīšu, bet visu, ja es arī neskatos, ja es kaut ko dzirdēšu, tad varbūt pagriezīšu galvu. Diemžēl prakse rāda, ka cilvēks noslīgts klusumā, izmisumā un bezspēkā. Viņš nespēja nepakliet, nepadot zīmes ar rokām. Uz skaudro statistiku norāda arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests. Šajā peldsezonā maijas jūnijas izsaukumi uz slīkšanu ir mazāk, taču salīdzinot ar 2022. Gada maiju, jūniju medikiem vairāk nākas konstatēt nāves vai veikt reanimācijas pasākumus.
Šogad no 72 cilvēkiem, kuri dzīvību zaudējuši noslīkstot, 17 nelaimes gadījumi notikuši Latgalē. Pērn visa gada laikā noslīka 94 cilvēki, tā kā vasara tikai pusē, pastāv bažas, ka šī statistika varētu palielināties. Šī gada sausā vasara Latvijā ir kļuvusi par problēmu ne tikai lauksaimniekiem, bet arī privātajiem mīno zoodārziem. Un kamēr lauksaimnieki sūdzas par sliktu graudu ražu, mazo zoodārzu īpašnieki sūdzas par siena trūkumu, vienu no galvenajiem barības veidiem viņu mīluļiem rudenī un ziemā. Turklāt tirgū cenas siena piedāvājums ir gaužām niecīgs, un arī cenas ir nesamērīgi augstas. Vairāk informācijas iegūsiet jau nākamajā sižetā. Atmosfēra mini zoodārzā Jurita ir sirsnīga. Paši dzīvnieki apmeklētājiem rada šo noskaņojumu. Mīlīgas alpakas, lamas un dambrieži, kazu mazuļi, ponijas, taltie kamieļi, ēzeļi, zirgi, truši un citi dzīvnieki. Tie visi rada īpašu noskaņu un tos var vērot bezgalīgi ilgi. Taču kamēr šie dzīvnieki bauda dzīvi, Juritas mini zoodārza saimnieki Juriša Durskis un Rita Kočmarjova šodien ir aizņemti, meklējot sienu šai lielajai ģimenei. Doto brīdi. Problēma ir ar sienu, ja? Siena nepietiek, nezinu, cik nepietiek, bet nu, diezgan padaudz, ja? Bet nu, mums ir daudz, kur visur tur paņems un arī norezervēts un viss pārējais, bet vienalga nepietiek. Cena ir neadekvāta, es to teikšu visiem un vienmēr, un nav pamatojuma tādai cenai lielai. Tas, ka viņa nav daudz, nu jā, labi, bet nu, katram mēs viens otram palīdzēsim. Pastāv viedoklis, ka šodien Latvijas un jau tā trūcīgo siena daudzumu iepērk lietuvieši un poļi. Juriša Durskis skeptiski vērtē šādu informāciju, uzskatot to par reklāmas triku. Tas ir mans top jautājums visiem. Nopietni, ja kāds var, ja kāds ir reāli pārdevis pa tur 20 eiro vai pa 25 poļiem to sienu, nu, uzrakstiet apakšā tam video, ja būs viņš kaut kur komentāri. Nu, es gribu to cilvēku redzēt. Tikai bez, lai, nu, pa nopietnēm, ne jau vienkārši katrs saka, visi pārdot. Pēc mana uzdotā jautājuma, vai tu esi pārdevis, vai tu zini, kāds ir reāli pārdevis, kurš? Neviens saka, nē, nezinām mēs tādus un neesam paši, bet es redzēju, ka ir rakstīt bija SSA no jūnija sākumā laikam bija sludinājums, ka poļu uzņēmums iepērk sienu. Bet tur nebija ne cenas, ne daudzuma, nekā. Un tas sludinājums laikam, nezinu, možu viņš nedēļas, nu, mēnesis laikam viņš paturējās, un viņš izgais, un viņš vairs nav atjaunos. Juritas mini zoodārzam šo rudens ziemas sezonai nepieciešams krājums aptuveni 1000 ruļļu. Pašlaik ir tikai aptuveni 500. Kas būs tālāk ziemā, būs, nu tad es zinu vienkārši, es zinu vairākas saimniecības, kuras reāli likvidēs lopus. Jo sienas, piemēram, ir savs, bet nepietiekamā daudzumā, un piemēram pa 20 eiro vai pa 30 eiro atļauties pirkt ruļi. Nu, iedomāties, vienai guvju vajag, labi, 12 laikam, govī nezinu, negribu melot. Zirgam vajag 15 ruļi točna ziemai. Tas, ja viņu likt, piemēram, no novembra līdz maijam, likt viņu barot uz sienu, bet to pārējo laiku ar zāli. Tas 15 točna ruļi vajag zirgam. Nu, es iedomāties, ja jums ir 30 zirgi, tad cik tā siena vajag? Un ja katras rullis maksā 25-30 eiro, tad tas, es nezinu, tas zirgs man nemaksā tik dzīvē, viņš nemaksā tik daudz. Un te jau tikai ir paliek jautājums, izdzīvošanas jautājums. Vai tu vari izdzīvot, vai tev ir tā nauda, vai tev nav tās naudas. Uz doto brīdi es saku, kur laikam, nu kādi 400, varbūt 500, aptuveni. A vajag? 900. 9 tūkstoti vajag. 9, es jau saku, 9 ir minimums. Tūkstotis tas būs, es mierīgi gulēšu, viss kārtībā. Jo nav zināms, cik ilgi, piemēram, cik šogad mēs diezgan ilgi turējām viņus uz siena. Jo zāle neauga, un tu ganībās viņus nevar izlaist, jo zāles nav. Nu, vienalga tuņu, piemēram, maija, nu, tur normālai, kaut kurā laikam, nu, ja, es nezinu, normālā laikā, tur jau maija vidū, nu, laikam uz maija beigām, nu, jūnijā sākumā točnā visi vieti ganībās, nu, tas ir točnā. Gribētos ticēt, ka tā arī būs. Otrs jautājums ir, cik lielu summu būs nepieciešama siena iegādai no mini zoodārza budžeta? Nu, mums kādreiz veda pa 12 ar visu piegādi, ar visu atvešanu, salikšanu rumakā un apsakšanu tentā. Tas ok, tu samaksā par pakalpojumu cilvēkam, bet ja tu pats brauc no tīruma lasi, pa tāda nauda. Ne. Starp citu, pagājušā gadā siena rulis maksāja 7 eiro. Tomēr pasaulē nav tikai alkatīgi cilvēki. Ir arī tādi, kas ir gatavi sniegt palīdzīgu roku tādām saimniecībām kā Juritas mini zoodārs. Mums piedāvāja Krāslavā pagājušā gada labu sienu no Škjūņa, kas ir ruļos. Tā cilvēki atdeva pa brīvu, mums kaut kādu laikam nezinu, varbūt. 20 ruļus iedeva siena labas kvalitātes un palvelti vienkārši atdeva viņam mums kā ziedoja. Man, protams, to ziedojumu pieņemt vienmēr smagi, jo es uzskatu, man ir rokas kājas, un kā kāds cilvēks man atdot, es kaut, nezinu,
Tā nezinu, pa Ērikam atdod viņam par to. Nu tā, bet daudz arī neņēma kas. Ir daudz arī cenu adekvātu liek, piemēram, te zvanīja Valdu Dubnu, man te vēl pazīstams tēva draugs tur tā Dubnā. Viņš atteica, man atdos to pa 10 Ēriki ruli šā gada. Viņam paliek to 60 pāri, viņš teica, es tev atdošu, viņam, ja tev nepietiek droši. Pašlaik Juritas mini zoo dārzā turpinās siena sagatavošana, un ja kādam ir vēlme un galvenais iespēja palīdzēt Juritai, zvaniet pa tauruni 20 26 99 99. Vienīgajam seriālam latgaliešu valodā Fati jau šīs vasaras sezonas nogalē plānots uzsākt otrā sezonas filmēšanu. Lai veiksmīgi tai sagatavotos, Kārsavā notika aktieru proves. Seriāla pārstāvji informēja, ka tiks mainīts kino žanrs, tomēr tiks saglabāti komiski elementi. Vairāk stāsta Latgales reģionālās televīzijas kolēģi. Kārsavas kultūras namā un tā apkārtnē kopā sanākuši teju 50 interesenti, kuri vēlas piedalīties latgaliešu seriāla Fati otrā sezonas tapšanā. Dažiem jau ir pieredze darboties filmēšanas laukumā, bet citi sevi aktieru amplua pierāda pirmo reizi. Kaut kas jauns, jo tomēr jo pamēģināju, par to bija interesanti pasazbiet, kas tas ir teicis. Par to arī atnoču. Vai nu jau tā ko liks darāt? Pilnīgi nē, satraukums. Vītis izvēļa kursu, vai tādā ziņā, vai pareizi, ka mums vēl konkurentu būs. Diezgan toļi pie robežas, mums, kur jūs pazabējas braukt. Ko liks tu darēsim? Iesņem aņa pastēlis, izagirbīs. Es pastēlšu, tu gribi sirds trieku ģirt. Ārsti tā dorgi, ilgi rindā jostu. Provēs paredzēts atrast 8 līdz 10 seriāla otrā plāna varoņus, gan dot iespēju piedalīties epizodēs un lielākajai daļai arī masu skatos. Pagaidām šīs ir vienīgās plānotās proves, taču pieteikties lomām var arī attālināti. Kopumā es testēšu latgaļu valodas prasmes, spēju improvizēt un pielāgoties negaidītām pārmaiņām. Lielākais ieguvums no šīs dienas kastinga tiešām noķert vietējos cilvēkus, kas zina apkārtni, kas zina valodu, noķer to kaut kādu nedaudz netaustāmo sajūtu, kas ir pievienotā vērtība šajam apgabalam. Sveicināti, mani sauc Kārlis Tarle, un tagad turpināsim. Jā, tā. Tu tā nesaprīcoji, kad izzināji, kāds esmu beidz? Nu, tā, nu saprīcoji, nu pīdūt mani. Lai arī Fatikā pirmais un vienīgais seriāls latgaliešu valodā pērn saņēma latgaliešu kultūras gada balvu Boņuks, atsauksmes sabiedrībā bija dažādas. Vieni tā ideju humoristiski parādīt skolotāju piedzīvojumus, kas nodarbojas ar kontrabandu slavēja, citi kritizēja izpildījuma kvalitāti. Lai apsavainoju mani vai neapsavainoju, bet latgaliešu valodā tieši vajag runo par to, ka mēs humora ir daudz, bet pirmo daļa, ka vierūs, bija daži momenti tikai, ja? Vajag tā kā parodēt, nu, kādi mēs esam, nu, īkšā, kādi mēs esam, nevis tā, ka tiks, nu, mani izvēra, ka bija samākslotāk. Vajag tā, nu, mēs jau parasti parādām latgaļu. Diezgan interesanti par to, ka tomēr tas ir vienīgais latgaļīšu valodā seriāls, par to tā ir forši bija. Par to, ka tomēr kaut kas jauns, ne tā izskaits visur. Pirmam kortam tehniski, pirmo daļā bija Dīnvedu latgalis pīsitīns un krīvu pīsitīns un tāda vide un tas stils filmas bija nagaidēts latgalis kājām, bet itai daļa bija vairāk latgaliska, tāda īrasta latgaliska, bija mazāk eksperimentu. Seriāla filmēšana notiks Ludzas novada Kārsavas pusē no 21. augusta līdz 1. septembrim, un tāpat kā pagājušajā gadā taps 4 sērijas. Tajās galvenie varoņi, skolotāji Pīters un Viteļs, gatavosies vasaras brīvlaikam, kuru ar piedzīvojumiem pavadīs laukos. Kinoteātru ekrānos Fati būs skatāmi gada nogalē, pēc tam TED platformā un nākamā gada pavasarī arī Latvijas televīzijā. Kopējais budžets šajā reizē ir aptuveni 82 tūkstoši eiro. Šoreiz var sagaidīt žanra maiņu, kas iepriekš bija krimināla komēdija, tagad būs vairāk detektīvu mistērija, taču komēdijas līmenis saglabāsies, manuprāt, tikpat augsts, jo tas bija viens no pirmās sezonas stiprākajām pusēm. Un, protams, var sagaidīt ļoti aizraujošu un jastru latgaliešu seriālu, kas ir mūsu galvenais fokus joprojām. Un guvņas namēst, ja viss būs kortībā. Lai tiek toļok tī, kuri tik tiešām varēs parodēt vat mūsu latgalisko, vat tādu foršu atvārdu. Nu, vēl visiem veiksmi, gan jauniešiem, gan vecojiem cilvēkiem. Protams, tiksim viens uz lielā ekrāna.
Otrajā sezonā lielākā daļa radošās komandas mainīsies, bet galveno lomu atveidotāji paliks tie paši. Daugavpilieši ir Ritvars Gailums, Kristīna Veinšteina un Māris Korsiets, kam talkā nāks arī Jānis Kronis no teātra trupas Kvadrifrons. Seriāla Fati nosaukums atrasts Ingas Ābeles romānā Klūgu mūks, un šī vārda skaidrojums ir jauni, mazliet muļķīgi un naivi cilvēki. Jau šo sestdienu Daugavpilī norisināsies drosmes skrējiens. Tas ir pasākums visnotaļ drosmīgajiem, kura nebaidās no grūtībām un izaicinājumiem. Pasākums norisināsies Ruģeļu ūdenskrātuves teritorijā, kur trase būs iekārtota 7 un 14 km garumā. Vairāk informācijas jau pēc brīža. Jau šajā nedēļas nogalē Daugavpilī pirmo reizi norisināsies piedzīvojumu un izturības pasākums drosmes skrējiens, kurš notiks Ruģeļu ūdenskrātuves teritorijā. Tas ir pasākums, kurā piedalās ik viens interesents, kurš ir gatavs demonstrēt veiklību, spēku un ātrumu, lai pieveiktu 7 vai 14 km šķēršu trasi. Arī šajā reizē solās būt aizraujošs un izaicinošs skrējiens ik vienam drosmīgajam un izaicinājumu mīlošajam dalībniekam. Pieteikušies ir 200, ir kaut kādi vēl, kas ir palikuši online. Aizborta, bet cik var pieteikties arī tieši dalību, pasākuma dienā. Un sagaidīs noteikti labas emocijas un mēģināsim sagādāt kaut kādas sportiskas sasniegumas un tā. Tā kā noteikti būs interesanti. Var piedalīties jebkurš. Ir tā, ka no 14 gadiem ir ar vecāku atļauju un, ja jaunāks par 14, tad ar pavadoni. Tur ir atbildīgā persona, vecāka vai kaut kas tāds. Protams, ka nevienas sacensības nevar notikt bez balvām, tāpēc šeit tik viens dalībnieks iegūs medaļas par piedalīšanos un pašus ātrākos un veiklākos apbalvos ar dāsnām balvām. Taujāts par to, kādēļ pilsētas iedzīvotājiem un viesiem būtu jāapmeklē šis pasākums, atbilde ir skaidra. Ikvienam patīk vērot, kā cīnās citi. Pirmkārtām šeit ir brīnišķīga vieta un tāds ļoti pārskatāma trase būs. Nu, noteikti, kad cilvēkiem patīk paskatīties, kā citi mokās. protams, ka varbūt noķert kaut kādu daļu no emocijām, kas ir dalībniekiem, un startēt vēl nākamajos posmos, kas būs Rīgā un Liepājā. Jāatzīmē, ka šajās sacensībās var piedalīties ik viena pilngadīga persona, kura to vēlas. Komandas var būt gan sieviešu, gan vīriešu, gan arī jauktos sastāvos. Komandā ir 4-6 cilvēku grupa. Par komandas finiša laiku tiks uzskatīts pēdējā biedra finiša laiks. Drosmes skrējienu organizē biedrība Drosmes aģentūra ar Daugavpils pilsētas iestādes jaunatnes lietu un sporta pārvalde atbalstu. Un raidījuma noslēgumā par laikapstākļiem. Līdz jūlija beigām laikapstākļus Latvijā galvenokārt noteiks cikloni, tāpēc brīžiem gaidāmas lietas un brazmains vējš. Šīs nedēļas otrajā pusē gaidāmas mainīgs mākoņu daudzums ceturtdien un piektdien vietām īslaicīgi līs, bet sestdien un svētdien gaidāmi intensīvāki nokrišņi. Pūtīs vājš vai mērens rietumu dienvidrietumu vējš. Minimālā gaisa temperatūra naktī būs plus 7 plus 12 grādi, piekrastē līdz plus 16 grādiem. Dienā gaisa iesils līdz plus 18 plus 23 grādiem. Nākamnedēļ Latvijā katru dienu tiek prognozēts lietus, pārsvarā īslaicīgs, bet brīžiem arī ilgāks, iespējams arī pērkona negaiss. Nakts un rīta stundas būs nedaudz siltākas nekā šonedēļ. Mežos joprojām saglabājas augsta uguns bīstamība, tāpēc aicinām būt atbildīgiem. Ar to arī noslēdzam šīs nedēļas apskatu, lai izdevusies nedēļas nogale un uz tikšanos kanālā LRT+. Visu labu!